cilvēks, kas sēž vismaz 6 stundas, tiek uzskatīts par ilgstoša sēdoša darba darītāju. Un tas sliktais, kas ir šīs ilgās stundas sēžot, netiek nodrošināta asins cirkulācija visā ķermenī. Ja asins cirkulācija netiek nodarbināta, dažas muskuļu grupas, kas sēžot ir tā kā visu laiku darba pozīcijā, tad viņas nogurst un saspringst, bet dažas muskuļu grupas tieši otrādi ir tādā atslogotā stāvoklī, tās atkal ilgstoši sēdot, paliek vājas un viņas nedarbojās. Līdz ar to ik pa brītiņam, un tas būtu katru 1 stundu, vismaz 5 minūtes, būtu jāpieceļās, jāizkustās, jāpastaigā. Sēdošu darba darītājiem, tad tas pirmais, ja mēs runājam par muskuļu darbu un saspringtajiem muskuļiem, izmainās mugurkaula stāvoklis un varētu veidoties kakla daļas, krūšu daļas un jostas daļas spondiloze, jeb izmaiņas muguras skriemeļos. Tās jau būs tādas kaulu izmaiņas, kad ilgstoši muskuļi ir saspringtā stāvoklī un skriemelīši tiek saspiesti mugurkaulā. Tad ilgstoši skatoties vienā punktā, tas ir vai nu uz dokumentos vai monitorā, tiek noslogota arī redze un redzes muskultūra. Ja mums redze tiek kaut kādā veidā ilgstoši noslogota un paliek neskaidra, tad ir bīstamība un varētu būt dažādas sāpes galvā, kaklā, plecos, arī rokās visā to garumā. Galvas sāpes var būt ne tikai saistībā ar redzi, bet var arī būt saistībā ar saspringtu muskultūru, ko sēžot, viņa mums saspringst. Mums ir vienveidīgs darbs, un mēs turam peli rokā, kur ir kustība plaukstu locītavai un pirkstiem, vai mēs rakstam ilgāku laiku. Tad noslogojās pirksti un noslogojās šī plaukstas locītava, kura arī dienas beigās var rezultēties ar sāpēm plaukstā un plaukstu locītavā, kā arī tirpšanas sajūta gan darbu beidzot, gan, teiksim, nakts laikā. Mēs sēžam vairāk par 6 stundām, mēs sēžam uz savu iegurni. Un uz kājām caur cirksni iet lieli asinsvadi, kur notiek šī asiņu apmaiņa uz pēdām un atpakaļ uz ķermeni, uz sirdi. Ja mēs visu laiku esam saspieduši savu iegurni cirkšņus, pirmkārt, atkal tiek traucēta asins cirkulācija uz kājām un tiek noslogota jostas un iegurņa daļa, arī muskultūra ir disbalansā. Kājas ir saliektas gūžās 90 grādu leņķī, vēdera muskultūra ir atslābusi, bet tajā pašā laikā, lai noturētu ķermeni taisnu, jostas daļas muskultūra ir saspringusi, ja mēs sēžam ar taisnu muguru. Turpretim, ja muskuļi nogurst, mēs sākam ieņemt kaut kādas nepareizas šķībākas pozas, kur viena iegurņa daļa ir augšā, otra iegurņa daļa ir lejā, un līdz ar to mūsu stāvoklis mugurkaulā arī izmainās. Un ja šī poza ir ilgstoši, tad arī var būt muskuļu disbalans un sāpes muguras jostas daļā. Un sēžas pozīcijā, it sevišķi, mēs esam noguruši, mēs ieņemam stāvokli, kad arī ir sakumpusi krūšu daļa, tiek saspiestas plaušas, tiek saspiesta diafragma un elpošanas funkcija līdz ar to nav kvalitatīva. Un līdz ar to arī skābeklis organismā tā kā pietrūkst. Un līdz ar to ilgā sēdēšana nav labvēlīga organismam. Tādēļ ir ik pa brīdim jāizstiepjās, jāpieceļās, jāpastaigā. Pirmais, kas sēžot tiek noslogots, ir plecu daļa. Un
mugurkauls, gan kakla, gan krūšu daļā, gan josla daļā. Tādēļ pirmais, ko mēs varētu darīt, tā ir pavisam vienkārši pastiepšanās. Mēs sēžam uz to pašu krēslu, kur mēs sēžam, un mēs vienkārši atvelkam lāpstiņas atpakaļ, plecus atpakaļ, zodiņu nedaudz pie sevis un pakausis pastiepjās. Un mēs atbrīvojamies. Un šādi mēs varam izdarīt reizes 3, tātad pleci uz leju, lāpstiņas kopā, zods klāt un pakausis pastiepjās griestos. Jā, un vēlreiz mēs izdarām labu savai mugurai, krūšu daļai un atbrīvojam arī elpošanas ceļus. Tad mēs varam iesēsties krēslā dziļāk, un, lai uzlabotu skābekļu un asins cirkulāciju, mēs varam paelpot ar diafragmu. Mēs ieelpām, mums vēders piepūšās, un izelpā maigi ar rokām mēs varam iespiest vēderu uz iekšu. Šādas elpošanas laikā uzlabojās asins cirkulācija, saspiestais vēders atbrīvojās un kuņģu zārnu trakts uzlabo savu darbību, un tajā pašā laikā mēs atslogojam plecu daļu un kakla daļu. Arī var atkārtot 3–4 reizes. Tad, lai mēs atbrīvotu plecu daļu, mēs varam nedaudz plecus izapļot, un sākam mēs vienmēr ar kustību atpakaļ, jo sēžot pie galda, bieži vien pleci ir uz priekšu, apaļa mugura, tad mēs varam izapļot uz priekšpusīti, jo saspringstot lāpstiņām, mēs šādi varam iekustināt lāpstiņas, apļojot plecus uz priekšu. Un tad vēl noteikti vienu reizi mēs izapļojam plecus atpakaļ. Atkārtot varētu kādas reizes 5 šo kustību. Tad, lai mēs pavilktu plecus atpakaļ, mēs varam aizlikt rokas aiz muguras, un rokām noteikti ir jāpieskarās krēslam, un darbība tāda, mēs iespiežam rokas krēslā, pavirzam plecus atpakaļ, savienojam lāpstiņas, paturam, un pēc tam seko atbrīvošanās. Un vēlreiz arī atkārtojums skaits varētu būt reizes 4–5, rokas iespiežam krēslā, lāpstiņas kopā, pleci atpakaļ. Jā, un vēl vienu reizi, jā, tātad mēs nedaudz sasprindzinām starplāpstiņu muskuļus, kas sēžot būs noteikti atslābuši. Tad, lai mēs atbrīvotu savas rokas, pavisam vienkārši mēs varam salikt plaukstiņas kopā, viņas saberzēt vienu pret otru, lai plaukstas paliek siltas un karstas. Tad mēs varam tā kā mazgājot rokas izmasēt no vienas uz otru pusi, tā kā mazgājot abas puses, arī pirkstus. Un trešā kustība, mēs saliekam rokas atslēgā un parīvējam plaukstu pamatnītes vienu pret otru, jo šī ir vieta, kas rakstot gan strādājot ar peli, rakstot ar pildspalvu vai ar tastatūru, jā, ir ļoti noslogotas. Un pēc tam mēs varam tā kā atbrīvot visu smago nomest nost. Vēl, lai atbrīvotu plecu daļu, pēc katra vingrojuma var izkustināt atbrīvot plecus. Un, ja mēs jūtam ļoti lielu nogurumu plecu daļā, mēs varam arī savus plecus paši pamasēt. Ja mēs viegli varam aizsniegt katrai rokai savā pusē plecu, un plecu mēs saspiežam un atbrīvojam. Tā kā neceļam uz augšu, saspiežam un atbrīvojam. Ja grūti ir aizsniegt šīs pašas puses plecu, mēs varam likt pretējā pusītē un saspiest to vietu, kur plec ar kaklu sajiet kopā. Reizēm tas var būt nedaudz sāpīgi. Monitoram būtu jābūt vienmēr priekšā, pretī, lai strādājot ar monitoru, mēs neesam savērpušies mugurkaulā ap savu asi. Un tad noteikti arī katras stundas laikā būtu pat ne jāizslēdz, bet jāmēģina paskatīties monitoram pāri,
tālu, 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 iedomāties kalnus, jeb meža galus, paskatīties un atbrīvot kādas reizes, un tad nolaist acis lejā un atkārtot kādas reizes 3 vai 5, paskatoties tālu, tālu, tālumā, lai atslogotu šos te acu mazos muskulīšus, kas ilgstoši skatoties vienā punktā nogurst. Un tad, kad mēs esam atbrīvojuši plecus un muguru pastiepuši un pelpojuši, mēs varam arī piecelties kājās. Pieceļosies kājās, mēs varam paši nedaudz pastiepties, vai nu ar pleciem, vai nu mēs varam arī pacelt rokas uz augšu un paskatīties viņām līdzi. Ja, bet šajā gadījumā noteikti būtu jābūt tā, lai nereiptu galva. Un pieceļoties kājās, mēs vienkārši varam pasoļot uz vietas, jo soļošanas laikā atbrīvojās pleci, izkustās plecu locītavas, strādā lāpstiņas. Mēs sākam elpot nedaudz dziļāk un pilnvērtīgāk. Kuņģa zarnu trakts sāk strādāt un arī uz kājām asins cirkulācija tiek uzlabota, visa organisms sāk strādāt. Un tad mēs varam aiziet un iedzert kādu glāzi ūdens.